Pašā vasaras vidū saslimstība ar COVID-19 beidzot bija rimusies. Slimnīcas nesen kā slēgušas ziemā izveidotās nodaļas infekcijas ārstēšanai. 6. jūlijs. Sadarbības padomes sēde. Kumulatīvais saslimšanas rādītājs 38. Veselības ministrs prezentēja drošības pasākumu stratēģiju rudenim. Pēc Luksofora principa ar moto ātri ciet, ātri vaļā. Pie reizes atgādinot arī par iepriekšējās ziemas pieredzi. Pārāk vēlu reaģējot, ir pārāk daudz saslimušo, pārāk lēns kritums, pārāk augstas izmaksas. Mēs prezentējām 10 praktiskus rīcības soļus, kuras mums visiem kopā, visām ministrijām un citām pusēm būtu jāspēr, lai rudenī būtu pēc iespējas gatavāki. Saskaņā ar šo plānu drošības pasākumiem bija jāmainās pie 20, 100, 200 un vairāk saslimšanas gadījumiem divās nedēļās uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Pie pēdējās iedaļas būtu jāiedarbina D+ scenārijs straujai sabiedrības mobilitātes mazināšanai. Nevienā no punktiem ierobežojumi nebija paredzēti vakcinētajiem. 14. jūlijs. Ministru kabineta sēde. Kumulatīvais saslimšanas rādītājs 30. Nedēļu vēlāk valdība arī vienojās, ka no 1. oktobra ārstniecības, sociālās aprūpes centru un izglītības jomā strādājošajiem būs pienākums vakcinēties, bet darba devējiem dotas iespējas atlaist nevakcinētos. Šodien valdībā esam pieņēmuši vienu, es teikšu, diezgan smagu lēmumu saistībā ar prasībām, kādas ir konkrētajās profesijās, tai skaitā pedagogiem. Lai šo darbu veiktu arī COVID-pandēmijas apstākļos. Taču ne tikai opozīcija, bet pat ne visas koalīcijas partijas Saeimā nebija gatavas atbalstīt šo projektu. Likuma projekts ir kļuvis par tādu kā spiediena politikas un rupi spēka politikas simbolu, kas nedos vēlamo rezultātu. Man šķiet, ka šim likuma projektam būtu jāliek miers. Projekts Saeimā iestrēga un galu galā augusta beigās to atsauca. Augusta beigās valdība pēc būtības atteicās arī no Luksofora principa ierobežojumu uzlikšanā. 30. augusts. Sadarbības padomes sēde. Kumulatīvais saslimšanas rādītājs 118. Es nesaku nekā, vai kas ir novecojis vai nav. Apstākļi, kā mēs zinām, visu laiku ir mainīgi. Skaidrs ir nospraust virsmērķi. Virsmērķis ir nodrošināt, ka skolas ne tikai uzsāksies klātienē 1. septembrī, bet turpināsies pēc iespējas visu mācību gadu, un ka mūsu labā ekonomiskā attīstība un izaugsme, kas šobrīd ir vērojama, ka mēs to varam nodrošināt arī turpmāk, kas nozīmē pēc iespējas atvērtu un strādājošu ekonomiku. 2. septembris. COVID-19 ierobežošanas stratēģiskās vadības grupas sēde. Kumulatīvais saslimšanas rādītājs 148. Visi šie pasākumi, protams, ir sabiedrībai apgrūtinoši. Un politiķi par to ir ļoti nobežījušies. Līdz ar ko šajā brīdī valdība konstatē, ka ieviest papildus drošības pasākumus ir pāragri, te pašā laikā skaidra atbilde par to, kāda drošības pasākuma tiks ieviesta, vēl nav. Tobrīd politiķi apsver iespēju ierobežojumu uzlikšanā vadīties pēc slimnīcu noslodzes. Tikai pēc divām nedēļām tiek piedāvāti risinājumi, kurus sola pieņemt vēl pēc nedēļas. Bet kamēr politiķi domā, saslimstības rādītāji jau pārkāpa 200 gadījumu slieksni, kas tiek uzskatīts par ļoti augsta riska robežu. 8. septembris. Kumulatīvais saslimšanas rādītājs 204. Vai ir konkrētas jau kaut kādas lietas padomā valdībai? Mums jau daudz, kas ir, varētu teikt, tie pamatakmeņi visi ir jau ielikti. Mums ir izstrādāts, ko Veselības ministrija piedāvā, to sauc monto, to Luksofora principu, ka mums ir saucamie zaļie pasākumi, kuri visi ir vakcinēti, piemēram, kā mēs šeit studijā. 14. septembris. Ministru kabineta sēde. Kumulatīvais saslimšanas rādītājs 272. Valdība vienojas, kā anulētā Luksofora principu varētu nomainīt drošo zonu princips, kur aizvien vairāk pakalpojumu kļūst pieejami tikai cilvēkiem, kuri ir vakcinēti vai izslimojuši COVID. Būtiskākā atšķirība no vasarā izstrādātā plāna, pat pie ļoti augstās saslimstības aizvien ir salīdzinoši mazi ierobežojumi nevakcinētajiem. Atgriezties pie preču sarakstiem vai
citiem diezgan sarežģītiem lēmumiem, kur sabiedrība neuztver tādu pozitīvu attieksmi pie tā noteikti nevajadzētu atgriezties un liek cilvēku skacināt. Mēs nākam nedēļ tad varētu beidzot lemt par konkrētiem pasākumiem, ko šajos apstākļos mums vislabāk darīt. 21. septembris ministru kabinets sēda. Kumulatīvais saslimšanas rādītājs 333. Valdība beidzot vienojas par stingrākiem ierobežojumiem nevakcinētajiem, bet tos vēl nepieņem. Kā arī atgriežas pie idejas par pienākumu vakcinēties veselības, izglītības un sociālajā sfērā strādājošajiem. Mans līdz ar to aicinājums ir atzīt, ka Saeima ir ļoti rūpīga un, manuprāt, ļoti bīstama visai Latvijai kļūdījusies jūlijā, noraidot mūsu iesniegto likumprojektu par vakcinēšanās nepieciešamības pasākumiem, kas bija ļoti maigs likums patiesības sakot. Viņš ļoti korektā veidā un vispārīgi noteica tās obligāti vakcinējamo personu grupas. 28. septembris ministru kabinets sēda. Kumulatīvais saslimšanas rādītājs 427. Tikai 28. septembrī valdība apstiprina rudens drošības pasākumus, paredzot, ka no 11. oktobra te jau visi pakalpojumi iekštelpās būs pieejami ar COVID-19 certifikātu vakcinētajiem, pārslimojušajiem, testētajiem. Līdz 15. novembrim tiek dots laiks vakcinēties tiem, kuriem šī prasība ir obligāta darba pienākumu veikšanai. 8. oktobris kumulatīvais saslimšanas rādītājs 784. Taču ir par vēlu un COVID-19 izplatība jau uzņem aizvien straujāku tempu, ikdienas prasot nevien vairāk gultu slimnīcā, bet arī vairāk dzīvību. Valdība nolem no 11. oktobra uz 3 mēnešiem izsludināt ārkārtas stāvokli. Šobrīd vīruss mūs apsteidz. 11. oktobris. Stājas spēkā pirmie nopietnie ierobežojumi. Kumulatīvais saslimšanas rādītājs 909. Taču tikai pusotru nedēļu vēlāk jālem jau par jauniem ierobežojumiem, jo ir skaidrs, ka nekas no ieviestā nestrādā pietiekami labi. 18. oktobris. Krīzes vadības padomes sēde. Kumulatīvais saslimšanas rādītājs 1307. No 21. oktobra uz gandrīz mēnesi ir apstādināts teju viss, ieskaitot skolas, ko solīja turēt atvērtas ilgāk par visu pārējo. Man ir jāatvainojās visiem vakcinētiem, ka līdz šim mūsu pūles nav pietikušas. 21. oktobris. Kumulatīvais saslimšanas rādītājs 1463.